tā ārsta profesija nekur nepazudīs, tāpēc, ka, lai gan mēs sakam, ka roboti ļoti daudz ko dara, viņi nespēja veikt to, ko veic cilvēks. Un, ja, piemēram, mēs runājam par operācijām, tad šobrīd, neatkarīgi no tā, ka šis robots tīri mehāniski veic kaut kādu funkciju operācijas precizitātei, tik un tā viņu vada visu laiku cilvēku. Un runājot par diagnostiskām lietām, kur mēs uzskatām, ka teorētiski varētu diagnosticēt tikai mašīnas, kuras ir ieprogrammētas pēc algoritmiem, ir jāatcerās, ka šie algoritmi kādā brīdī noiet greizi. Būs viens gadījums no 1000, viens gadījums no 100, kur tā būs liela kļūda, ko veiks šis robots un kur vajadzīgs ir patiesībā tas cilvēka prāts un spēja sasaistīt daudz dažādas lietas kopā un brīžiem arī tur ir emocijas. Otrs aspekts ir radioloģiskie atēlu diagnostikas metodas. Un šajā sfērā tomēr ir jāsaprot, kad nāk iekšā algoritmi, kuri spēj analizēt pēc dažādiem viļņu garumiem, pēc dažādiem spektriem, pēc dažādiem citiem būtībā fizikas parametriem. Tad es domāju, ka tuvu man ir arī mikrobioloģija un skaidrs, ka tur jau šobrīd ļoti daudz ir automatizētās metodas. Un mašīna mums jau izdod ārā, kur ir arī datorsistēma, kāds tas ir mikroorganisms, kā sauc šo baktēriju, kāds ir viņas vārds, uzvārds, tad vēl viņa uztais antibakteriālo jutību, tad kāds antibiotikas mums ir jālieto. Skaidrs, ka arī medzīnas izglītībā būs pakāpeniski jāmācās vairāk arī informācija tehnoloģija jomas dažādi aspekti. Būs arvien plašāk jāmācās tas, kā šo datu kopumu mēs saliekam kopā, kuru mēs līdz galam vēl neizprotam varbūt, bet kur mēs varam atrast to īsto tādu rādītāju, kurš mums pēc tam iedos, kas tad tur īsti ir no tiem mūsu datiem, kāda tad tā slimība tam pacientam ir vai kāda ārstēšana viņam būtu nepieciešama. Un, protams, kā viens no būtiskiem aspektiem ir arī zinātniskās darbības analīze, jo skaidrs, lai tu pieietu kritiski, tev ir jāspēj analizēt zinātniskās publikācijas.